Pa čaukstošām rudens lapām grāmatu lasītāju ceļu ved uz grāmatnīcām Jānis Roze, jo oktobrī tevi priecēs cenu labkritis. Akcijas grāmatām būs tikai 5 cenas – 1, 2, 3, 5 un 7 eiro. Ja cenas krīt, tās ir jāķer. Izmanto iespēju, lai sarūpētu dažādu žanru un noskaņu lasāmvielu tumšajiem rudens vakariem, jo šis ir lasīšanas gadalaiks. Cenas krīt grāmatnīcās Jānis Roze.